105. dzimšanas dienā 6. jūlijā tika sveikta Medonas no Daronas pagasta iedzīvotāja Mirdza Ģēģere. Joprojām elegantā mūziku, mākslu un grāmatas mīlošā Mirdzas kundze ar mīļumu dalās atmiņās par savu dzimto Lubānas pusi un mūžu, kas lielākoties aizvedīts Rīgā un Jūrmalā kopā ar slavenākajiem latviešu komponistiem strādājot noši izdevniecībā. Pirms 10 gadiem dzīves ceļš viņu atvedis atpakaļ uz Madonas pusi, kur rūpi par Mirdzas kundzes labklājību tur viņas māsas meitas Ivetas Reinfeldes ģimene. Kauss ar tuvinieki mūžs aizritējis protot mīlēt sevi, kopjot savu garīgo un fizisko būtību, ik mirkli baudot klasisko mūziku un alaši protot pieiet visam ar humoru. Es tiešām nesaprotu, kāpēc es tik nepieklājīgi ilgi dzīvoju. Varbūt tāpēc, ka bērni dienās ar kailām kājām, staigāju pa pļavām, pa ziedošām, pa rūdiņiem un tā tālāk, vai ne, es tiešām nesaprotu. Kāpēc es esmu līdz ņībusi, vai ne, nu, apdauzīsies, nesamaņā gulējusi, atmostos un atkal es dzīvoju, es šito nesaprotu. Kā stāsta jubilāra 105. Gados netrūcis ne dzīves pārbaudījumu, ne smaga darba bērnu dienās, taču Alaša saglabāta mīlestību uz savu valsti. Latvijai, ko es visu labu novēlu, vai ne? Un lai nekad karš nenāk, un lai ir labi vadītāji, un labi visi, lai ir katrs mīl savu dzimteni, lai neskrien laimi meklēt pa pasauli, lai dzīvo vai ne savā dzimtenē. Kā uzsver jubilāra, tieši optimismas gaišs skatījums uz dzīvi, kustības un mīlestība ir gara mūža noslēpuma atslēdziņa.